jūs varat aizgūt, apsažāloj pār mums, apsažāloj pār mums. Vakara svinīgajā svētajā misē notika iestiprināšana, ko izmanto gan jauni, gan gados vecāki cilvēki. Prieks par to, ka daudz jauni cilvēki un cilvēki gados šo sakramentu arī saņem, lūdzot šo stiprinājumu ticībā. Ne tikai laicīgos kaut kādos tur svarīgās jautājumos, bet arī stiprinājumu ticībā. Apmeklētājiem viena no gaidītākajām vakara kulminācijām ir tautas krustaceļš. Vairāk tāds detoks. No forši, kad ir šāda svētki, un man patīk tas, ka arī šī veidojas kā tradīcija cilvēkiem, un satuvina daudz cilvēku šeit apkārt no visas Latvijas atbrauc, un tāda kā tiešām arī līdzīgi kā pilsētas svētki. Ja ieklausās, tad arī daudz ko var no tā pamācīties un aizdomāties, kas arī ir, manuprāt, ļoti svarīgi. Tieši par to pasauli, kā pasauli ir principā līdz mūsdienās, kas ir tas Francijā, kas notiek un tā. Tad ir ļoti daudz naida, bet nevajag naidu, vajag vairot mīlestību. Es domāju par to, kā, nu, kā man Dievs aizsardza mani un tā. Nu, ļoti tā saistis, ka ir tuva ģimene. Paprasīt kaut ko no Dieva tavai ģimenei un nu, paprasīt, lai taviem vecākiem, taviem tuvojam cilvēkam bija viss kārtība. Bet šoreiz tieši mazmētiņai parodīja, kas tī par svātkumu ir, lai kaut kāda izprakņa būtu. Vēgi gribējos jau toši redzēt, kas tas tāds kristaceļš uz kuri. Kā tas notiek? Pordomot par savu dzēvi, pordomot par to, kas notiek. Īsadziļinoties, īsaklaušēties sevi, neapkotējos. Par ģimeņi, par labklājību savu, par mīru. Par draudzību cilvēku starpā, savstarpēju sapratni, uzticēšanos. Svētku programmu šogad līdzīga citām reizēm ar veltījuma dienām slimniekiem, ģimenēm, mieram, svētā Mēnarda svinībām. Svētki noslēdzās šodien ar galveno svētā rīta misi, kuru vadīja arhibīskaps metropolīts Zbigņevs Stankevičs. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.